Šodien Latvijā būtiski nokrišņi nav gaidāmi, diena būs gana saulaina un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20-25 grādiem. Arī vējš saglabāsies lēns. Rīgā šodien ik pa laikam sauli aizklās kāds mākonis, tomēr nokrišņus tie nenesīs un gaisa temperatūra šodien Rīgā paaugstināsies līdz plus 22-24 grādiem. Prognozes liecina, ka ar līdzīgiem laikapstākļiem aizvērtēs arī turpmākās dienas. Anticikloni ietekmē laiks Latvijā būs pārsvarā sauss vienīgi otrdien pa kādai lietu spilē nopilēs. Naktis gan vēl diezgan dzestras, tāpat arī rīta stundas. Lielā daļā valsts minimālā gaisa temperatūra būs plus 8, plus 13 grādi, vietām nedaudz siltāks, bet dienu laikā kā otrdien, tā arī trešdien gaisa iesils līdz plus 20-26 grādiem. Šobrīd prognozes liecina, ka ceturtdien un piektdien vietām gaisa temperatūra varētu paaugstināties pat līdz plus 27, plus 29 grādiem, bet pēc tam arī sagaidīsim vairāk nokrišņus. Šobrīd laika ziņās tas viss.